Tā, nu, pirko, tirgo vairāk 98 vistus pārniņas un pa 2,26 €. Tur ir puskilograms un te ir kaut kādu 800 grami. Varbūt 800, man kaut kas tam netiks. Un nopirku šitādu garšvielu. Nē, nu, te bija garšvielu 20 putnu gaļai. Tas ir 15, tas ir saņķikos, bet centos 21 cents. Nu, vienā sakot, es šito visu 20 grāmas izbēršu uz te, iebēršu, tā izstāstu, un šeit iebēršu. Ir pēc tam samaisīšu kopā, bet es, nu, es par uzreiz esmu maisīt, apņemšu, visu iebēršu, visu iebēršu. Mēs te daram, o, tā, pieliksim, tā, tas ir, tā, ko mēs vēl varētu, tas ir bērts, mēs varētu vēl, o, nē, nu, vai mēs, mēs tas kā, tā, un, ai, vai, pamāc, trauks, tad liksim te, te lielāk. Tā mēs samaisam, tā mēs samaisam gaļu. Tipā jau smieklīgi stāsts. Nulīt viss, tā nulīt viss. Tā, tagad mēs. Redzējis paris, kā es to daru? Jā, redzēju. Tā, tagad mēs redzēt pipars pieber klāt. Pipars. Tā. Tā, baļ daudz pipars. Mēs tā tāpatās izdarām, vai? Tā. Tā, nezinu, kā tas ir pūs. Labi ir. Tā, piparas. Tie man ir sakni pipari. Sakni pipari. A, te čili pipari te. Čili pipari. Tos mēs ir pievērām, jā, tieši. Ok, tos mēs arī. Mēs arī. Ok. Tā. Tā, mēs, tā. Samaisīts, tā, man ir šeit kļaus sulas vīns, bet viņš pēc etiķi garšo, tā kā etiķis varētu būt. Ieliešu, es eksperimentu, tas ir, es vispār zinu, kas var sanāks, ziedosim šo gaļu, kas ir tā, cik mēs varētu ieliet, tā kā jāsāk domāt, kāds mērs, kur redzēt. Labi, mazāk klāzīt. Te ir 50 gram, nē, paņemt bišķi lielāk klāzīt. Tik maz nevar liet, nē, labi, es tik maz. O, labi, šeit ir 25 gram. 50, nezinu, tā. Vienu ieliesim, šritīgs skarps. Un tāds švaks etiķis. Tā, vienu klāzīt. Es mūs... Pēc alkohola nusmažo pišķi, tā. Nākamais vīnčiks. Tā. Divas tās glāzītes. Es domāju, ka pietiks arī. Viss labš. Ok. Un tagad pišķi vajadzētu vēl... Vēl vajadzētu... Nē, ķimenes piedarīt pilsim klāt. Nav žēl. Ķimeni nav žēl. Ko mēs vēl varētu... sāls, eku jūras sālsi. Bet man nē, parasto sālu mēs paksim. Parasto sālu. Nu tādu bišķi tikai. Šķipsteņi uz to visu. Šķipsteņi tas ir cipkojas ap trījiem pišķiņiem pīķis. Tāpēc būtu to šķipsteņi. Ok. Labs, vispār labs smaržo. Ļoti labs smaržo. Tā. Tagad mēs ieliekam. Šit bija tas netīrēs. Nē, šit bija tas netīrēs. Šit bija tas netīrēs maisiņš. Kam vienā maisiņā. Tā. Tā, ieliek tādu vienu maisiņu. Un liek vēl vienu maisiņu. Tā. Nu, tevi nav tur. Bija gaļa, nav tur.
smiti šarā visas mēs. Un es vienkārši izlieku, man liekas, ka es nestaršu, ka uzlikšu tā kā, tur ir sap logiem pieliks kārā, ir par minus 5 grādi. Super smaržo, baigi labi. Super tā, mēs kad viši saliekam uz kaulu, lai neizbrāst cauri. Ok, tā. Tā, super. Tā. Ok, super. Mēs taisim. Bišķi atēs, tā vaļā, lai stāv. Vaļā bišķi. Tā. Nu tā es sagatavoju gaļu cepšanai. To es rītā pa dienu izcepšu.